pēc pirmā aptums un pēc otrā un tā tālāk, tas zināmā mērā ir nu, sports, nu, vienkārši smuki tas ir šādu notikumu redzēt. Tad, nu, nekāds zinātnis mērķi, protams, mums nebija fotografēt. Jā, tuvāk saulē, tad tur var redzēt saules, tā saucamā saules kromosfēru, tur var redzēt tur izvirtumus no saules, kur arī šajā gadījumā bija labi redzami. Mani līdzbraucē bija, nu, pilnīgā sajūsmā par to, viņiem pat patika ar tiem mākoņiem labāk, jo bija daudz krāsaināks tas viss. Mākoņos bija tādas krāsu ēnas, ļoti skaisti gāja pāri saules ēna, krāsu spēles bija izcīles. Daba ļoti interesanti uzvedās, piemēram, putni, lai aizgāja gulēt saules aptums un laikā, un tajā brīdī, kad tā saule atkal parādījās pēc tam 4 minūtēm, viņi sāka nu, savas rīta dziesmas, ja tas bija viens no tādiem, nu, emocionālākie momenti šajā brīdī, kad tu saproti, ka ir dienas vidus saule, ir gandrīz virs galvas, bet pēkšņi tā kā agrā rītā būt